Labdien! Šodien mēs turpināsim darbu ar formām un aplūkosim vēl dažas nianses formu veidošanā, lai izveidotu efektīvāku formu. Atvēršu joprojām izmantoto datu bāzi un apskatīšu, ko un kādu pēdējo formu es esmu izveidojis. Šajā gadījumā pēdējā forma, kas tika izveidota, saucās skolas, un šī forma ir sekojoša. Tiek demonstrēts identifikācijas numurs katrai skolai, skolas nosaukums, skolas adrese un identifikācija katrai pilsētai. Formu, protams, varētu vēl pilnveidot, noņemot tos parametrus, kuri nav nepieciešami, vai mainot jebkādu veidu izskatu, tomēr pats galvenais šajā formā ir šī te identifikācija pilsēta, jo šis identifikācijas numuriņš ir jāiegaumē no galvas, lai zinātu katrai skolai, kāda ir šī te identifikācija, pēc kādas piešķirtais šis skaitlis. Ja šo skaitli mums izdotos nomainīt pret uzrakstu, tādā gadījumā būtu daudz ērtāk strādāt un nebūtu nepieciešams iegaumēt kaut kādu skaitli, bet gan mēs redzētu konkrēti uzreiz informāciju par pilsētu. Turklāt šāda te informācija mums jau eksistē, jo mums iepriekš jau ir bijis tāds vaicājums skolas pilsētas, un šajā gadījumā mēs esam ieguvuši rezultātu, kurās pilsētās ir kādas skolas un šo skolu adreses. Līdz ar to mēs varētu izmantot formu veidošanu mazliet savādāk, un konkrēti ar veģiņa palīdzību turpinam veidot jaunu formu, jeb uzsākam tās veidošanu, bet par pamatu šoreiz izmantosim nevis formu, bet gan izmantosim kādu vaicājumu. Un konkrēti izmantosim tādu vaicājumu, kur ir redzamas skolas pilsētas. Tātad es gribu redzēt, kādās pilsētās ir kādas skolas. Pārceļu visus šos laukus un turpinu, līdzīgi kā tas ir bijis līdz šim, pa soļiem uz priekšu. Ir nākamajā solī sekojoši divi iespējamie varianti. Vai nu es veidoju formu ar apakšformu, subformu, vai arī abas formas savā starpā vienkārši būs šādi saistītas. Tas ir tādēļ, ka pilsētas ir pamatā un pilsētām pakārtotas ir šīs te konkrētās skolas. Ja es nevēlos, lai būtu šāda veida pakļautība, tad es varu izvēlēties datus pēc otrās skolām, un tādā gadījumā būs vienkārši forma, kurā būs visa šī te nepieciešamā informācija vienu vietu. Tas arī ir manis nepieciešamais gadījums. Pārslēdzos uz nākamo soli, kurā atkal var mainīt jebkādus no eksistējušiem izkārtojuma veidiem. Pārēju uz nākamo soli, kur ir iespēja mainīt šo te dizainu. Un tiek piedāvāts nosaukums skolas 1. Es nomainīšu šo te skolas 1 uz skolas pilsētas. Un rezultātā es esmu ieguvuši šajā gadījumā šādu formu, kurā uzreiz tiek demonstrēta pilsēta, skola un skolas adrese. Attiecīgi pārējot pa nākamajiem ierakstiem uz priekšu, es redzu, kuras skolas ir kādās pilsētās. Šādi ir daudz vienkāršāk formu apskatīt un arī izmantot, jo šajā gadījumā nav nepieciešams iegaumēt katras skolas pilsētas identifikācijas numuriņu un ievadīt tieši identifikācijas numuru, bet gan jau ir iespēja izmantot šādu te pilnu nosaukumu. Aizvērsim šo formu un veidosim jaunu formu ar veģiņa palīdzību. Un šajā gadījumā veidosim formu par skolēniem. Pārvietošu pilnīgi visus laukus un pāriešu uz nākamajiem soļiem. Līdzīgi kā iepriekš izvēlēšos tradicionālos risinājumus, mainīšu tikai dizainu un saglabāšu esošo formu.
Manā gadījumā ir izveidota sekojoša forma. Ir skolēnu forma, kurā ir minēti visi dati, kuri ir izmantoti tabulā. Šajā gadījumā, pārvietojoties starp ierakstiem, ir redzami uzreiz vienlaicīgi abi divi dzimumi, un tikai tiek iezīmēts tas dzimums, kurš šajā gadījumā ir nepieciešams. Es vēlētos mainīt, lai šādu te izkārtojumu, kad būtu jāpārslēdz no vienu uz otru dzimumu, tas tiktu darīts ar peles palīdzību, nevis un izvēlnes palīdzību, nevis ar vienkārši šādu te klikšķināšanu. Jo, manuprāt, šis lauks ir neliederīgi izmantots, pārāk daudz informācijas tiek gluži vienkārši šajā formā brīvi aizpildīts. Tādēļ pārslēgšos uz rediģēšanas režīmu un uzklikšķināšu uz šī uzraksta dzimums. Ja es šim laukam vēlos mainīt tipu, tad ar peles labo taustiņu var izsaukt change to, un šajā gadījumā ir piedāvājums nomainīt to uz combo box, ko es arī šajā gadījumā izmantoju. Pārslēdzos atpakaļ, un šajā gadījumā es redzu sekojošas izmaiņas. Ja es turpinu pārvietoties pa šo te formu uz priekšu, manā gadījumā dzimums šeit tiek mainīts, savukārt, ja es vēlos kādam mainīt šo dzimumu, tad es gluži vienkārši varu to pārslēgt ar peles palīdzību no viena dzimuma attiecīgi uz otru, kāds tas konkrētajā situācijā ir nepieciešams. Pārslēgšos uz rediģēšanas režīmu vēlreiz un jau sakārtošu šo te formu pēc tiem parametriem, kādi man ir nepieciešami, lai gluži vienkārši vizuāli izskatītos šī forma pievilcīgāka. Līdzīgi es vēlētos nomainīt arī ar pilsētām un skolām šo situāciju. Diemžēl, ja es šādu te identifikācijas numuru pilsētai arī nomainītu uz combo box, tas man šajā gadījumā nepalīdzētu, jo konkrēti tiktu demonstrēt identifikācijas numuriņš, sarakstiņš ar tiem, kādi ir pieejami konkrēti šeit šajā gadījumā, agri saliņš ir sastajā pilsētā, jeb, cik es atceros, tā bija Rīga, tad tas arī vienīgais, kas no šīs te izvēlnītes būtu pieejams. Manā gadījumā tas nebūtu korekti. Tādēļ es vēlētos izveidot jaunu šo izvēlnīti un šajā izvēlnītē demonstrēt tās pilsētas, kuras vispār ir pieejamas. Lai izveidotu jaunu šo sarakstiņu, es izmantošu combo box no Rīku joslas, konkrēti Rīks combo box, un šajā gadījumā es iezīmēšu nelielu apgabalu, lai veidotu šo jauno izvēlni. Pirmajā solī tiek jautāts, vai es vēlos izmantot jau kādu eksistējošu tabulu vai vaicājumu, lai iegūtu šos datus. Protams, jā, jo es jau izmantošu datus no eksistējošas tabulas. Pārēju uz nākamo soli, kurā tiek jautāts, kādu tabulu vai kādu vaicājumu vai abus divus vienlaicīgi es vēlos izmantot. Es vēlos izmantot informāciju no tabulas pilsētas, jo šajā gadījumā es mainīšu šo te ID pilsēta uz pilsētu nosaukumiem. Pārēju uz nākamo soli un tajā tiek jautāts, kādus laukus es vēlos izmantot. Man vienlaicīgi jāizmanto abi lauki. Lauks pilsēta tiks demonstrēts, savukārt ID ir informācijas lauks, kurā slēpjas saistība starp divām tabulām, starp tabulu skolēni un tabulu pilsētas. Attiecīgi šis te ID arī man ir tāpēc nepieciešams. Pārēju uz nākamo soli un tiek jautāts, vai es vēlos kārtot šo sarakstu. Jā, es vēlētos sakārtot sarakstu alfabēta secībā pēc pilsētām. Tādēļ es izvēlos pilsēta un ascending. Jo sarakstiem parasti ieteicams ir izmantot tieši kārtošanu alfabēta secībā, nu vai pretai alfabēta secībai. Tādējādi ir mazāk iespēja, ka cilvēks šos datus caurskatot paslīdēs kāda informācija garām.
Pārēj uz nākamo soli. Šajā solī tiek jautāts, vai es šo ID lauku vēlos paslēpt, vai arī demonstrēt. Ja demonstrēt, tad vienlaicīgi tiks izmantot abi divi šie te lauki. Es nevēlos viņu demonstrēt, bet gan paslēpt. Toties pilsētas lauku, protams, ka es vēlos demonstrēt. Pārēj uz nākamo soli, kurā šajā gadījumā tiek jautāts, kur šos te datus, ja es mainīšu, kur tie tiks glabāti. Es šajā gadījumā glabāšu šos datus konkrētā laukā tabulas skolēni laukā ID pilsēta, jo šajā laukā jau līdz šīm ir šie paši dati. Pārēju uz nākamo soli un tiek jautāts, kādu es vēlos šo nosaukumu šīm šai pilsētai, šai izvēlei. Protams, es vēlos ar garumzīmu šajā gadījumā pilsēta un saglabāju šo izveidoto combo box. Lūk, šis ir manis veidotais combo box, iepšu šī izvēle un pārbaudīsim, kā šī lieta šajā brīdī darbojas. Lūk, ID pilsēta 6 ir Agrim Saliņam un sarakstā pilsēta ir redzama Rīga. Turpinu pārvietoties uz priekšu pa šo te sarakstu un tajā brīdī, kad mainīsies identifikācijas numurs pilsētai, vajadzētu mainīties arī pašas pilsētas nosaukumu. Šajā gadījumā identifikācijas numurs 5 ir Jelgava un arī tālāk visi atbilstoši informācijai tabulā tiek mainīti. Turklāt, ja es uzklišinu šī saraksta, es iegūstu pilnu pilsētu sarakstu. Piemēram, ja es vēlos, ka Agris Saliņš turpmāk dzīvos citā pilsētā, piemēram, Daugavpilī, tad es vienkārši izvēlos no saraksta Daugavpils un informācija ir saglabāta tabulā. Pārbaudīsim, vai tā tas tik tiešām ir. Es aizvēršu šo tabulu skolēni, saglabāšu veiktās izmaiņas un pārslēgšos uz sadaļu tables un atvēršu tabulu skolēni un pārbaudīšu, vai Agrim Saliņam šajā gadījumā ir cita pilsēta. Jā, šī pilsēta ir ceturtā un atvēršu vaļā pilsētas sarakstu, lai pārbaudītu, kāda pilsēta ir ar kārtas numuru 4. Tā ir Daugavpils. Līdz ar to šī forma pilnībā strādā un ar šīs formas palīdzību es jau varu vienkāršāk darboties un man nav nepieciešams iegaumēt identifikācijas numurus jau šīm te pilsētām. Protams, šajā brīdī ir iespēja atkal izkārtot atbilstoši pārējiem šiem noformējumiem, kāds nu tas konkrētajā situācijā ir nepieciešams. Līdz ar to ID pilsēta es varu dzēst. Ar delīta taustiņa palīdzību savukārt šo te es varu pārvietot augstāk. Līdzīgi es varu izveidot arī skolas nosaukumu, tātad tieši tāpat izvēlos combo box, veidoju šo te rīku, izvēlēšos joprojām eksistējošu tabulu vai vaicājumu, konkrēti šajā gadījumā es izvēlēšos tabulu skolas, vēlos, lai tiktu demonstrēts tikai vienīgi skola, bet jāatcerās, ka man ir jāpārvieto arī identifikācijas lauks, jo pretējā gadījumā šī jaunā izvēlnīte netiks saistīta ar konkrētajām divām tabulām. Pārēju tālāk, arī skolas es vēlos kārtot alfabēta secībā, tādēļ izvēlos skola ascending. Man tiek piedāvāts paslēpt pirmo lauku ID, to es arī vēlos darīt, un esošos datus, tos, kurus es pa jaunam tagad izvēlēšos, es glabāšu jau eksistējošajā tabulā skolēni un konkrēti ID skola laukā. Tātad ID skola laukā tiks ierakstīts tikai cipariņš, nevis tekstuāla informācija. Nosaukums būs skola, tas man pilnībā apmierina. Lūk, šajā gadījumā esmu izveidojis sekojošu izvēlni,
kuru es rediģēju atbilstoši tiem parametriem, kādu nepieciešam, pārslēgšos uz apskati un šajā gadījumā redzu, ka agri saliņš, kurš es izmainīju, ka maina, es dzīvo Daugavpilī, mācas pirmajā Rīgas vidusskolā attiecīgi uz priekšu pārvietojoties redzams, ka identifikācijas skola, identifikācijas numurs 4 ir Rīgas 4. Vidusskola, nu un attiecīgi pārējās vidusskolas kāda šajā gadījumā ir. Ja vēlos, tad pieņemsim, ka Agris Saliņš ir pārcēlies uz Daugavpili un turpmāk mācīsies Daugavpils pirmajā vidusskolā. Lūk, šajā gadījumā uzreiz redzams, ka dati par Agri Saliņu ir saglabāti. Nu, un attiecīgi, ja ir nepieciešams, tad visu lieko var izdzēst, pārvietot atbilstoši saviem ieskatiem. Un, manuprāt, šo te lauku skolu vajadzēja pagarināt, jo ir pārāk mazs. Un, protams, arī visas pārējos laukus var pārkārtot atbilstoši tai situācijai, kāda ir nepieciešama. Lūk, šādā veidā es formu esmu papildinājis un rezultātā esmu ieguvis formu, kas ir diezgan jau laba lietošanai, jo nav nepieciešams iegaumēt ne. Pilsēta identifikācijas numurs, ne skola identifikācijas numurs, lūdzu vienkārši no saraksta ir iespēja lietotājiem izvēlēties. Un tādējādi ir mazāk iespēja kļūdīties šajā formā un attiecīgi arī sabojāt datubāzi, saglabāšu šo te formu un aizvēršu to cieti.